Re, viss ēters ir te! Gan ne ar kūkām, bet ne mazāk priecīgi svētki šovakar grupai Prāta Vētra, kas ar koncertu Meža parka lielajā estrādē, noslēdz savu koncertūri Gads bez kalendāra. Kopā koncerts piecās Latvijas pilsētās apmeklējuši vairāk nekā 100 000 grupas fanu, baudot gan jaunā albuma dziesmas, gan izsenes iemīļotas kompozīcijas. Grupas dalībnieki teica, paši tūrē dotu 10 balles no 10. Vēl pirms lielā koncerta Meža parkā grupas ģenerāla mēģinājumā ielūkojās Vitāna Strate. Gads bez kalendāra ir Prāta Vētras 12. Albums, kam par godu izvēlēts tāds pats koncertūras nosaukums. Vairākas pavisam jaunas dziesmas līdzās leģendāriem skaņdarbiem un kopdarbi ar citiem māksliniekiem izskan šīs tūras koncertos. Tūra ir izdevusies, vērtē grupas dalībnieki. Ar 5-nieku 5 balvu sistēmā, ar 10-nieku 10 balvu sistēmā, pagaidām, bet... Ar 14 balvu sistēmā. Absolūti brīnišķīgi apmeklēt koncerti un ļoti laba enerģija koncertos un cilvēku atsaucība. Jā, nu mums pašiem arī ļoti emocionāli, jo faktiski 4 gadus mums nav bijusi tūre, 4 gadus nav bijis koncerts uz lielas skatuves, lielam publikas skaitam. Vēl pirms sācies ģenerāla mēģinājums tūres izskaņas koncertam Meža parkā, tehniķis teica beigt pēdējos lielās skatuves uzstādīšanas darbus, saliek kameras, skaņo instrumentus un teritorija, nedaudz atgādina savdabīgu būvlaukumu. Tikmēr grupas dalībnieki vēl mazliet var pakavēties atmiņās par tūres gaitu. Jānim Jubaltam spēcīgas emocijas bijušas tieši pēc pirmā koncerta Jelgavā. Cik forši. Iedomājies, mēs spēlējam savā dzimtā pilsētā, jo projām, kā uz mūsu pirmiem koncertiem nāk mūsu vecāki arī. Jā, klases biedru bērni un jau viņu mazbērni. Tanī brīdī es nesajūtos vec, bet man likās, ka tā pēcticības ķēde no tās Jelgavas pirmās gimnāzijas kā sākās. Tanī vakarā es domāju, jā, tas man tā, es teikšu, mazliet saviņoja. Četri gadi mēs neesam satikušies ar savu klausītāju tādā mērogā, un tas jau pirmkārt pats par sevi ir tas emocionālākais notikums, bet koncertā viens no tādiem notikumiem noteikti ir mana dziesma, kas tiek dziedāta arī ukrainiski kopā ar Tautu meitām. Mēs darīsim, ko mēs darām, un būs lieliski. Vitāna Strate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.